Šonedēļ svarīgākais finanšu nozarē piedāvā investīciju kompānija Admiral Markets. Pagājušajā nedēļā eiforija ASV akciju tirgos turpinājās un indeksi atkal sasniedza jaunus rekordus. S&P 500 indeksa vērtībā pieauga līdz par 3225 punktu atzīmei, neskatoties pat uz ASV prezidenta impeachment risku. Lai gan Kongresa pārstāvju palāta nobalsoja par impeachment jeb prezidenta atsādināšanu, šis lēmums ar vismaz 2/3 balsu vairākumu vēl ir jāapstiprina arī senātam, kuru kontrolē republikāņi. Tāpēc ASV prezidenta atsādināšanas scenāriju investori pagaidām vēl vērtē kā praktiski neiespējamu. Kopš prezidenta Trumpa ievēlēšanas 2016. Gadā S&P 500 indeksa vērtība 3 gadu laikā ir pieaugusi apmēram par 50%, savukārt kopš 2008. Gada krīzes zemākajiem līmeņiem apmēram par 450%. Vai varat iedomāties vēl vienkāršāku investīciju veidu par šo? Akciju indeksa iegāde sākotnēji var izklausīties sarežģīti, bet Admiral Markets cilvēcības programmās to var izdarīt ar vienu pels klikšķi. Tikmēr Lielbritānijas mārciņi visu aizdīto nedēļu vērtību zaudēja, jo investori vēl ar vien nav pārliecināti, vai Lielbritānija ar Eiropas Savienības spēs vienoties par izstāšanās nosacījumiem līdz 2020. Gada beigām. Mārciņi nedēļu noslēdz ar vērtības kritumu 2,5% apmērā, un atturot vienkāršu pārdošanas darījumu uz šo instrumentu nedēļas sākumā, trederiem pavērās labas peļņas iespējas. Uzzini vairāk par finanšu instrumentu tirdzniecības iespējām un tuvākajiem semināriem mūsu mājaslapā admiralmarkets.lv. Priecīgi Ziemassvētkus! Finanšu apskats tapis sadarbībā ar Admiral Markets. Finanšu instrumentu tirdzniecība ietver paaugstinātu risku. Dotā informācija nevar tikt uzskatīta par padomu vai aicinājumu pirkt vai pārdot. Pirms investīciju lēmumu pieņemšanas aicinām pārliecināties, ka izprotat saistītos riskus.